Nu, laba diena, jā, dāmas un kungi, un tātad šis ir tāds mans tā kā noslēdzošā triloģijas daļa par stāstā pa Korsiku, jā, nu, vairāk man bija tāda aprakstiņa, bija kaut kādi 2 video, un karoče, nu, šis tāds 3. video pastāstīšu kā gāja, uzreiz pabrīdināšu, nu, tiem, kam atkal, kam ir, nu, vāja imūnsistēma, jā, kas tur nelieto vitamīnu C, D, kam tur ir, bļaļ, kurš bija izgājis pēc kefīra, ka, bļaļ, dieviņš klauvēja un dalīja humoru izjūt, nu, tie uzreiz pisās dirst, jā, jums te nekas nebūs, te čals lamāsies atkal, jā, ka es gan to saucu par nevis lamāšanos, bet pa lietas augšanu īstajos vārdos, bet, nu, nebūtu tik būtiski. Bet varbūt labā ziņas ir tādas, ka, nu, kaut kādi šitie mūsu brīnumu portāli, kaut kā tur Apollo, Delfi, tiem jau patīk visādi huiņi rakstīt, jā, viņi jau, nu, nekad nerakstīs, tur, zin, kā nepublicēs tur manējos kaut kādas smukās bildītes, smukos aprakstus par vietām, jā, nu, viņam patīk huiņi, tā kā es domāju, ka varbūt jūs cenzēto versiju varēsiet palasīt vai kaut kādos, es nezinu, kurš tur nopublicēs. Es tā domāju, nu, viņam huiņi patīk ar kaut kādu virsrakstu, jā, Žigis Korsikā piedzīvo bandītu uzbrukumu, vai tur Žigis pa mata tiesa izglābjās no nāvas, jā, vai vēl, nu, kaut ko dramatiskāk tādu, bļaļ. Bet, nu, stāsts īsumā par pēdējo nakti Korsikā. Viņa nebija gluži plānota tā kā pēdējā nakts Korsikā, bet viņa sanāca, nu, pēdējā nakts Korsikā, jā, viņa, nu, mēs jau tā kā uz māju pusi vairāk vai mazāk tik un tā taisījāmies. Un tagad, jā, braukājam, tur apbraucam tai salai apkārt un esam tagad plus mīnus atpakaļ pie tās pilsētas, pie kuras mēs sākām Bastiju, un no tās attiet prāmi uz Lielo zemi, gan uz Franciju, gan uz Itāliju. Un tagad vakarpus, nu, un zin, kā viņiem tāpat kā mums paliek tumši vakaros, jā, nu, tur nekas savādāks nav, tikai viņiem, bļaļ, bišķi siltāks, jā, viņiem bišķi siltāks, suka Latvijā, es nezinu, cik kaut kāda, bļaļ, 15, 10 grādi, es nezinu, tur ir 28, jā, tur ir 28 grādi, bet tas neko nemaina, paliek tumši tik un tā, jā, pulksten 7 ir tumši tātad, un pa cik mēs ceļojam, nu, tā kā ar šito te manējo kemperīti saucamo paštaisīto, tad mums tā galvenā doma, lai pa nakti nav pa tiem jobaniem kalnu serpentīniem jābrauk, jo tur ir dīrsā, tur ir šauri ceļi, nu, ja nav galvenie, viņi ir normāli. Viņi gan visi ir asfaltēti, jā, bet tur ir ahujiet šauri ceļi, un vienīgais, ka tu brauc, tu lūdzies, bļaļ, lai tev neviens pretī nebrauc, jo kur samainīties, viņi zina, goda vārds, vai. Nu, un tad, jā, braukā, un tagad sāk palikt jau, nu, kaut kāda, zina, 6:20, es saku savai, nu, bļaļ, nu, vajadzētu kaut kur likties gulēt, nu, ne cik gulēt, cik nobāzēties, lai tu zini, nu, lai tu vari tur pagatavot vakariņas, lai pat mums nav jābraukā. Un mēs esam netālu no tās Bastijas, tur ir kaut kāds kalnu ceļš, es tagad saku, davai izbraucam pa to, paskatāmies, nu, vai nav kāda smuka vietiņa, zin kā, jo mēs tā, kā mēs paliekam. Mēs, protams, nekad nelienam nevienam privāti īpašumā, nezinu, nav gadījies, nu, kaut kad, nezinu, ka es biju Austrālijā, protams, ne šito, es, protams, piegāju cilvēkiem, ir redz, ka tās ir, nu, viņa teritorijas prasīja, vai var palikt, lielākoties arī atļaut cilvēki. Bet šeit ir tā, ka tu brauc pa to Korsiku, ir vietas, kur rakstīts, jā, kemping interdīti, jā, nu, karoči kempingot nevar, un ir zīme, jā, viss saprotams. Un ir atsevišķi vietas, kur ir, nu, speciāli uzlikts nu, tā kā parkings, ir pat galdiņi kaut kādi, un nu, tādas vietas, kur tu vari palikt, jā, kur tu vari palikt, protams, tur ir kaut kur gruškas, kaut kur viņas nav, nekur nav tolets, bet, nu, labi, stāst ne pa to. Nu, tagad mēs braucam pa tiem kalniem, nu, nav nekur, kur nolīst, nav nekur, mēs jau iebraucam, zin, Bastijā tumsā, es saku, nu, pizdu, zin, kā, nu, ņemam viesnīcu, nu, bieži mēs neņemam to viesnīcu, bet, nu, parātam paņemam kaut kad, es saku, nu, labi, nu, paņemam šonakt viesnīcu, un kur tu pa tums braukā, zin, kā, nu, es negribu pa tiem kalnu ceļiem, pa pilsētā, es arī negribu, nu, pilsētas centrā palikt, blēd, nu, arī stulbi. Nu, un mēs tagad, jā, paskatāmies kaut kādas, tur viesnīcas ir vairākas, mēs paskatāmies uzreiz nebukojam, jo vienmēr ir, nu, dzīvē jāredz, jo, zin, kā bildi var būt smuk, bet tu aizbrauc, tur izrādās tā gulti, bļē, čalim uz 1,80 m, man ir 2, bļē, kur tu pēc tam dirsā liksies, vai tur ar apmalēm, vai tur, nezinu, loga nav, vai vēl kaut kādu brīnumu visādi redzēt. Nu, un mēs tagad aizbraucam to, ko mēs bijām noskatījuši, bļē, čals, viņš saka 80 eiro, es saku, tu dirst, bļē, pa ko? Nu, viņš saka, nu jā, nu tur kondīši nestrādā, tur logi ir tikai uz sēdz, pus tur sētā, bļē, bišķiņ, kaķi pīzdojās, suņi rej un tā tālāk, bet, nu, tīri ok, gultiņi, jā, bļē, palag, mēs jums uzklāsim, es saku, tu dirst, nu, zinu, 80 es nepalikšu, jā, nu, es tā pieklājīgi, protams, es saku, nē, ziniet, mums nepatika. Braucam uz kaut kādu nākamo viesnīcu, kas ir noskatīta, nu, mēs tur salikām, ķipa, maršrutā braucam, piebraucam, arī nekā nav.
Nav tāda viesnīca, jā, vispār nav. Davai uz trešo, pabrauks ārpus pilsētas, uz trešo, tagad braucam ārpus pilsētas, piebraucam, viesnīca ir, viss ir, viņas ķipā rakstīts jau vērt, jā, nu tā kā vaļā. Kaut kāds zvaniņš pie durīm, mēs tur zvanamies, bungājam, nu neviens nevar vaļā, es saku, nē, visi zin, kā Zaļa bala man braukāt apkārt, jo nākamā tur ir vēl tālāk, es saku, zin kā, nu ceļa malā tur bija, parkings, jā. Paliekam pa nakti tur, jā, normāli, tur ir, nu, tā kā pie jūras, tu nobrauc no šosejas, nu, kaut kādu, nezinu, metri, 4 pat ne no šosejas, no vienkārši parasti tāda 2 virziena ceļa. Nobrauc, nu, es saku, nu, paliekam tur, nu, viss, nu, kāda starpība, jā, nu, nav tā, zin kā, pat labākā vieta, bet, nu, nekāda vaina, jā, tur, es saku, tādi smuki galdiņi, soliņi, paliekam tur. Labi, piebraucam jau 8:00, jau ir tumšs, izkrāmējam galdiņu, uztaisam ēst, pēdam, normāli, tā kā liekamies gulēt. Visu aiz sevīm savācam, zin kā mācība bija pirmajā dienā, pirmajā naktī mēs pirmo reizi, starp cits, atstājām, nu, grūžmais ārā, bet ar domu, ka, nu, no rīta mēs viņu savācam vienkārši, lai viņš pa nakti nesmird, un pēc tam izmetam, jo tai vietā nebija grūžkast. Nu, un tagad, jā, mēs visu savācam, visu smuki, neko netrokšņam, nekādu mūziku, neko nepievēršam, tur piebrauc vēl kaut kādu mašīnu, bišķi tālāk noparkojās vieglā. Un viss mēs tagad, jā, viss ejam gulēt, tagad guļam, nu, tu tagad sākās, principā, stāsti interesantākā daļa ar 8 minūti. Pulkstens kaut kāda 3 naktī, nu, es pēc tam skatījos 2:50 precīzi, karoči. Pēkšņi tāds, nu, es nezinu, to es nevaru izskaidrot, nu, reāli mīzīgi, protams, un tu neko nesaproti, jo tu guli, ja tā, tad tu pamodies, ka kaut kas krīt uz mašīnu, nu, mani panika, teikšu godīgi, tāpēc, ka, nu kā, nu, es braucu pa tiem kalnu ceļiem, un ik pa brīdim ir tās zīmes, nu, ķipā to slīpumu, kā akmeņi krīt lejā, nu, var gadīties, zin kā, kaut kāds nogrums un tā. Un mani pīzdēts, un es saprotu, zin kā, tu nesen uzrāvies no miega, un es tagad domāju, krīt akmeņi, pīzdēts, ko darīt, un tu nesaproti, ko darīt, tāpēc, ka lekt ārā, tie akmeņi uzkritīs, ja tur kaut kāds ķieģels nāk virsū uz mašīnu, tad varbūt tomēr lekt ārā, nu, un viss tas tev griežās smadzenēs, plus tu esi, nu, pat pamodies, tu, nihuja nerubī. Manējā kliedz, viņi saka, šauj, pa mums šauj, es neko nesaprotu, nu, man liekas, ka tie akmeņi pēc tam tikai man aizgāja, nu, tas jau bija pēc viss, kad bija beidzies, man aizgāja, ka mēs stāvējam tādā vietā, kur tas kalns pat nav blakus, vienkārši, zin kā, nu, tur pa miegam tu esi uzrāvies, liekas, ka akmeņi krīt lejā. Un bum, reāli, pīzdēts, kaut kas iet gaisā, šķīs stikli, kaut kāds ķieģels ielido iekšā salonā. Es tagad saprotu, ka, nu, zin kā, nu, pagaid, nu, cik, nu, 3-4 sekundes grūti pateikt, zin kā, tai apdulumā, kaut kas lido iekšā, es tagad saprotu, ka nevis mums kaut kas krīt virsu, bet kaut kas hujārī pa stikliem, Es tagad, kur ir atslēgas visi, jo, zin kā, nu, uz nakti mēs loģiski aizslēdzam, un tās atslēgas es reku nolieku, var redzēt, reku tur ir tāds pipsiks, jā, nu, tā kā pakaramais, es tās atslēgas uzskari, nu, zin, ko pa nakti tur maz ko mīst gribās iziet, vai kur tu atslēdz to mašīnu, pēc tam viņa aizslēdz no iekšpuses un uzskarini tur, nu, lai tās atslēgas visu vienā reizē, tu tur, pa tumsu grābstīt, pilnīgi tums, es gribu pateikt, ka pilnīgi tums nav ne mēnesis, nekāda lampa blaks, nekā, nu, pilnīgi tums, tā ka, dur acī. Es tagad to atslēgu kaut kur, rauju duris vaļā, tikai kaut kur aizbrauc mašīnu. Tagad, karoči, nu, te brīdī kaut kā momentā iestājas tāds miers, ka, nu, zin kā, nu, tas visi garām, jā, visi garām. Tu nihuja nesaproti, kas ir noticis, bet tu saproti, ka visi garām. Es slēcu ārā, tur, kaut ko. Pilna mašīna stikliem, jā, viens, karoči, asiņo roka kāja, nu, no plīstošiem stikliem, reku gabaliņu var arī redzēt, es nevaru bīdīt, man baigi zūdīgi turās, reku caurums stiklā. Paldies Dievam, ka man viss buss ir notetovēts, tas nozīmē ar plēvēm, jā, viņš man ir ar plēvēm, tur ir zīmēm, es tieši uzliku tādas jaunas virsū, un tās plēvas var redzēt stikls no iekšpuses, nu, šitajā pusē, jā, tur, viņš no iekšpuses ir pilnīgi sašīts, bet tā plēva viņa tur, jā. Tā tad mēs tika nevis pa mašīnu, bet speciāli pa stikliem, jā, un nevis pa priekšējiem, bet pa abiem sānu, jā, nu, no vienas puses, paldies Dievam, ka neizdomāju priekšēju izhujārīt ārā. Tā tad, jā, ir kaut kādi caurumi, iekšā mētājās akmeņi, iekšā mētājās, nu, lauskas tie, jo, nu, kaut kas jau iegāja iekšā, es saku, man roka kāja bišķi asiņo, sievai trakāk bija, viņai kāja diezgan asiņoja no visiem stikliem un tā tālāk.
Es tagad, bļaļ, nu viss pizdiec, nu kas, ko mēs izdarījām, kas, kāpēc, kur, nu tevi miljons jautājumu, bļaļ, miljons jautājumu, uz kuriem tev nav atbildi vienkārši. Kas, kāpēc, bļaļ, kurš, nu ko, bļaļ. Mēs tā saskatāmies, nu paiet vēl kaut kādu minūti, bļaļ, nu jāzvan mentiem, nu kā, nu jāzvan kaut vai no tāda viedokļa, ka labi, mēs nevaram pateikt ne cik uzbrucēji, ne kāpēc, ne motīvu, ne kā viņi izskatījās, ne mašīnu, ne numuru, nu neko nevaram, bet nu mentiem jāzvan. Varu pateikt tā, bļaļ, Korsikā varat principā nezvadīt. Jā, Korsika ir nenormāli smuka vieta, tiešām ļoti smuka, kuru vērts apskatīt dēļ tās dabas, dēļ tās, nu, visas kultūras un tā tālāk, bet viņi ir, es teiktu, bļaļ, nu, es esmu bijis kaut kādās 80 valstīs, es esmu bijis Centrāla Amerikā, es esmu bijis, bļaļ, es esmu bijis Kolumbijas graustos, es esmu gājis pa visādiem sūdiem, bļaļ, nu, visnedrošāk, kur es jutos, tā ir fucking Korsika, jā. Jo tur pa nakti šaudās, jā, tu brauc, tur, bļaļ, ceļa zīmes ir izšautiem caurumiem, jā, ja jūs zināt, ko nozīmē izšauts, jā, jūs pieiet vienkārši kaut kādu pistolīti izšaujat, jā, tur būs maza buktīt, bet ja jūs šaujat normāli ieroci, kaut kādu medību ieroci, vēl kaut ko, tur ir, bļaļ, caurums, un tu saproti, tur visām fucking zīmēm ir cauri, visām zīmēm. Labi, pilsētas centrā varbūt gluži ne, bet tur fucking visām zīmēm ir caurumi, tātad viņi, bļaļ, puļī, kurš puļī, kāpēc puļī, nezinu. Ar mums brauca vēl tur paralēli vēl viena latviešu mašīna, tā saka, viņi pēdējā naktī arī ļoti neumulīgi jutušies, un viņi priecēs, ka viņi aizpisušies prom, viņi saka, bļaļ, pa nakti kaut kas dzera ālējās, šaudās, viņi saka, viņi tur ar visu nakti negulējuši, pārmīzuši kaut gan, nu viņi arī neko slikti nedarīja, bet nu viņiem viss pagāja normāli secen garām, viņi normāli atbrauc visu. Nu tā tad viss mums ir izhujārīt stikli, bļaļ, mēs tur bišķi asiņojam. Zvanam mentiem, es zvanu ment, 112, jā, es saku, tur speak English, viņš saka, no, bet, nu, kaut ko viņš saprot, viņš tur man kaut ko francis saka, un es saprotu, ka viņš saka, tur, tipa, pagaidīt uz līnijas, ka viņš savienos ar tulku, jā, nu, vismaz kaut ko, nu, paldies Dievam, nu, kaut ko bīkucīt, es francis saprotu, nu, ļoti minimāli, bļaļ, nu, ļoti minimāli, bet kaut ko saprotu. Labi, ir, es tagad gaidu, jā. Paiet laikam kaut kādi 4 minūtes, laikam visi tālruni uz skaļruni ir uzlikti, jā, un mēs tagad, mēs gaidam, jā, tagad beidzot savieno, jā, sievieti ļoti laipni un normāli angļu valodā tādā nomierinošā, bez uzdirsieniem, viņi saka, jā, kā es varu palīdzēt. Es saku, ziniet, mums nu pat notika uzbrukums, jā. Viņi saka, kurā vietā, es viņai to vietu aprakstu, pēc kārtas paskatījos, saku, no tur palika, ja jūs zināt tādu un tādu torni, tad tas ir, nu, 800 metri līdz viņam un labā pusē pie jūras parkings. Viņi to informāciju tulko franciski tam džekam, es to visu dzirdu, nu es tur, bļaļ, franču valodu labi apgūbu, bļaļ. 29 minūšu laikā, 29 minūtes, bļaļ, emergency zvans gāja, 29 minūtes, bļaļ, pēc tam pastījos 28 minūtes, kaut kā 39 sekundes vai kaut kas tam līdzīgs, bļaļ, 29 minūtes, es, bļaļ, ziniet, man šauj nost, bļaļ, labi ir, bļaļ. Jā, tagad viņi kaut ko tam vecis kaut ko te vecinēja, tā vecina tagad saka, jā, ziniet, jums rītā 8 jānāk uz kaut kādu tur lurī policijas iecimti rakstīt iesniegumu. Es saku, jūs man laikam nesapratāt, bet mums nu pati noticis uzbrukums, bļaļ, šeit viss uz vietas, nu tie izsistie stikli, viss ir uz vietas, tur atbrauciet, uzrakstiet aktu, safočēt, es jau, nu, es esmu realists, es esmu mentedē strādājis, nu, nav tā, ka viņi atbrauks, reku, bļaļ, pieved divus, jā, šitie meta pa tev, protams, nu, visticamāk viņus neatradīs un tā tālāk, bet te ir noticis, nu, tā kā, crime scene angliski, es viņai saku, this is crime scene, te viss ir, bļaļ, akmeņi, visi stikli, lauskas, viss te ir uz vietas, atbrauc vienkārši safočē, nu, lai tev pie lietas materiāli. Un es saku, blakus ir mašīna, nu, liecinieki, jā. Tur tā 2 jaunieši gulējuši arī turisti, viena vācu meitene un čeks no Amerikas. Bet viņi bija kādu 1,15 m tālāk. Es saku, nu, tiem var paprasīt kaut ko, jo tie arī iznāca. Viņi saka, kas te notika, bļaļ? Es saku, nu, neko mums te, bļaļ, uzbrukņi zahuj, bļaļ, nomētā un tā tālāk. Tie tur arī panikā. Es saku, nu, jā, nu, karoči, mentus vajag. Viņš saka, nē, mēs nesūtīsim mentus, nu, tā mums te gadās. Karoči, 8 ejiet rakstīt iesniegumu. Es saku, bet, nu, es tagad, zinu, kā es muļķis ar neesmu vakardienas, bļaļ, es tagad saku, zināt, es zvanu pa 112 un viss šīs sarunas tiek ierakstīts. Es tikai piesaku, ok, es 8 būšu rakstīt iesniegumu, bet es piesaku, es oficiāli sūdzību uzrakstīšu. Ja vajadzēs, es to izdarīšu franciski, protams, piesaistot tulku. Es to izdarīšu franciski, ka jūs atsakaties sūtīt palīdzību. Jā, zinu, ka palīdzību, bļaļ, tev tur, bļaļ, pizdī nost, jā, tu no rīta aizēj uzrakst iesniegumu, bļaļ. Nu, zinu, ka šitā pat Jēkabpilī menti nedarās, bļaļ. Nu, un tagad
Tā sieviete man iztulko, jā, nu pa cik jūs uzstājāt, jā, tad reku tas tur, viņi atsūtīs policiju, bet viņi hujeķi aizņemt, nu jums varbūt kādu stundiņu jāpagaida pusotru, es saku, nu bļaļ, nu labi, nu kur mēs 3 naktī liksimies, bļaļ, ne jau es tagad kaut kur mukšu, protams, līgi pārmīzos, viņi saka, vai viņi nebrauks atpakaļ, es saku, nu parasti jau zinu, ka šitais te bļaļ lādiņš 2 reiz vienā vietā nekrīt, nu diez vai viņi brauks atpakaļ. Labi, sēžam, gaida mēnesis tagad, nu es saku, pagājuši tās 29 minūtes, ko sarunājam, mēs runājamies ar to pārīt, viņi tur saka, bļaļ, mēs esam šokā, bet mēs arī esam dzirdējuši, mums tur kaut kādam paziņam, tur, bļaļ, kaut kas ar mašīnu arī tur ir noticis. Viņi paši mašīnai kaut kas nokāries, bet tur nesaistīt. Viņi saka, pirmā dienā mums nokārās mašīna, šī nomas mašīna. Viņa laime bija tāda, ka viņi bija dziļāk iebraukuši iekšā. Mēs normālā parkinga vietā, viņi jau tādā tā kā uz zālītes nolikušies. Nu, viņi saka, jā, ja kas mēs tur visi, nu, no savas puses mēs pateiksim, ka bija tāda lieta, bet mēs ar neko neredzējām. Es saku, nē, nu, nesatraucaties. Zviedzam par to policiju, visi jau nomierinājušies, nu, diezgan ātri nomierinājāmies. Nu, ko tur zin, kā vienkārši nesaprotam, kas notiek īsti. Gribējām iztīrīt mašīnu, jā, bet tagad, nu, kā tīrīs, nu, nevar tīrīt, taču jāgaida menti, kad atbrauks. Labi, pagāja menti, atbrauc, teica stundu, atbrauc 45 minūtēs. Tātad kopš, nu, tā visa notikuma atbrauc menti, pēc sanāk stundas 20 kaut kur, jā, atbrauc menti. Izkāp 2 džeki, jā, es saku, runājot angliski, nē. Es tagad, nu, paņem telefonu, Google Translate, tādu un tādu lietu. Saprot, viņi bļaļ, pat nepaskatījās uz mūsu mašīnas pusi. Viņi pat neapgāja tai pusē, kur ir, nu, kur viss šitais te notic, kur visi saka, tur ir stīkli, viss. Viņi saka, jums rīt 8 jānāk uz tādu un tādu iepirkni rakstīt iesniegumu. Es saku, bļaļ, jūs kaut ko nofočējat, rekur ir liecinieki. Viņš man uzraksta tulkotājā, jūs, kad paliekat pa nakti, mēģiniet palikt mazāk izolētās vietās, jā, nu, kur vairāk cilvēku palieciet. Jā, es saku, bļaļ, no kas šitais bija vispār, kas mēs neko nedarījām. Visas, cik mēs tur ceļojam vairāk pa nedēļu, mēs nevienam neesam neko nestrīdējušies, ne tur ceļu pārgājuši pāri, ne tur kaut ko, nezinu, sūcisku uzvedušies, bļaustījušies, neko, absolūti neko, zin kā, paraugu turisti, aptuveni, man zin kā, nu, godu vārds paraugu turisti. Iepērkās pat pie vietēm, nevis lielveikalos, jā, tur iet, zin kā, pie tānas nopērk 10, pie onkuļu nopērk vīniņu un tā tālāk. Viņš saka, bļaļ, this is Korsika, bļaļ. Kruč, tā notiek, bļaļ, tev ķipa atbrauc turists uz Latviju, nezinu, viņi tur sievu izvaro, viņi tur atpizdi un tā tālāk, viņš aiziet uz menteni, jā, menti saka, nu, ziniet, atnāciet 10 uzrakstīt iesniegumu. Nu, tā ir Latvija, bļaļ. Suka, man nenormāli palīdzēja, bļaļ. Es tagad, nu, nāk ņirga, goda vārds, ot šitais ir paradoks, tu esi nenormāli dusmīgs, bet es esmu jau tā savācies, ka man nāk ņirga, bļaļ, nu, tāpēc, kad viņi pat fucking neuzspīdināja lukturīt uz mašīnu un nepaskatījās, kas. Labi, ir tie aizpisās, mēs vēl tur brīdi parunājamies ar tiem diviem, es saku, jūs paliekat, viņi saka, nē, mēs pisam prom, bļaļ. Mēs pisam prom, braukās līdz rītam, bļaļ, pizdiec, viņiem ar nākamā dienā prāms bija. Mēs ar Līgu uzreiz nopērkam prāmu biļetes uz nākamo dienu. Jau stikls, nu, kaut kā turās sazinamies ar apdrošinātāju. Apdrošinātājs ļoti normāls, jā, viņš saka, tur vajadzētu no policijas dabūt, nu, iesniegumu, ne iesniegumu, bet paskaidrojumu, nu, ka tāds ir bijis. Jo tie stikli, es saku, pateicoties plēvei, viņi turās. Jā, viņi no iekšpusi ir pilnīgi sabiruši, bet pateicoties tai uzlīmei, viņi turās. Nu, un tagad, jā, viss normāli, 8 no rīta, mēs tagad piebraucam pie policijas iecirkņa, viņš strādā tikai no 8 no rīta, jā, nu, pa nakti, bļaļ, zin kā, tur nekas nenotiek, droši saula vispār, bļaļ, nav ko mīst, bļaļ. No rīta 8 skats, jā, es jau tur bez 2:08, zin kā precīzais latvietis trinos gar to žogs, protams, cietvārti uz kodaclēgu, nu, ka tev jāzvan. Zvan neviens neceļ. Nu, viss paiet precīzi 8. Arī neviens neko, es kaut kāds 2:08 zvanu, nu, nospiešu to zvanu pogu. Tur franciski Jāņš Džudžu, es saku, ziniet, kā mums policija atsūti uzrakstīt iesniegumu. Tagad skats, jā, tāda 3 stāv māja, bļaļ, karoče, viņi saka, ja es tūlīt ielaidīšu, jā, atverās man vārtiņu, un tagad iedomājieties tāda, nu, policijas ēka, stāv kaut kāds policijas mašīna. Karoči nospiež laikam iekšpusē kaut kādu pogu, dzels vārti paceļās. Nu, to ēku, lai vispār, lai tu tiktu kaut kādi logi duris, paceļās dzels vārti. Viņi tur, karoči, pa nakti, bļaļ, sukas ir iebarekadējušies, bļaļ, lai tikai mūsu nahuļi nenošļauj, bļaļ. Nu, bez diršanas, goda vārds, hujaks paceļās tā dzels vārti, jā, kaut kāda sieviete, jā, nāc iekšā.
Viss cieņa tā sieviete, kas no manis ņēma paskaidrojumu, jā, ļoti laipna, ļoti saprotoša, kaut ko diezgan angliski runā, jā, mēs tur ar Google Translate tikām līdz galā, bet viņi tīri labi buldurēja angliski, ļoti pieklājīgi, normāli saprotoša sieviete, vienīgā no tās policijas, ko es varu pateikt, kas tiešām, nu, tā kā daļai bija varbūt ieinteresēta. Es viņai saku, jā, protams, man ir žēl, ka es tagad jums to visu stāstu, bet tie kolēģi, kas pa nakti bija atbraukuši, bija, tikpat daudz policists, cik es džudists, cik es, kārtslecējs, tikpat liela jēga no mums abiem, Es saku, jā, protams, viņi tur neko neizdarīja, neko nepaskatījās, neko, jo viņi man sāk uzdot tos jautājumus, ko principā, ko es tiem policistiem teicu darīt, viņi laikam izmeklēta, jo viņi nebija formā, viņi kaut kādu tur bija, nezinu, laikam pa izmeklēšanu vai vēl kaut ko. Viņi saka, jums tas akmens kaut kāds vai tur vēl kaut kāds lausks palika? Es saku, nē, jo mēs iztīrījām, tāpēc, ka es prasīju tiem, pīzdaboliem diviem, kas bija piebraukuši vai, kad man šitā jāatstāja līdz rītam. Viņi saka, nē, tīriet, tur visu, ņemiet ārā, visu izkratiet, visu normāli, galvenais 8 iesniegumu, Viņi tagad saka, cik bija metieni, cik tie, es saku, to visu, tie divi pidaras jau varēja piefiksēt, vienkārši uzlikt papīru un visu. Es saku, es neprasu, lai jūs, gribētos, lai viņus noķer, protams, noskaidrot, kāpēc. Es saku, to es, protams, visu neceru un tā tālāk, man vienkārši papīru, vajag priekš apdrošināšanu, jo man ir kasko, jā, otro reizi dzīvē man, kasko atmaksāsies, Es saku, man vienkārši priekš apdrošinātam, mēs tā parunājam, es saku, kāpēc? Mēs nevienam neko tur slikti neesam darījuši. Viņi saka, es nezinu, pie mums tā ļoti bieži notiek. Viņi saka, es jums nemāku izskaidrot. Es saku, es saku, bet policija arī kaut kā, varētu. Es saku, tie kolēģi, kas tur pa nakti, kas te emergency grupā, viņi izrādīs zero interesi, pat ne 0,-1. Es saku, es nebūtu uzstājis, ka viņiem jāatbrauc, viņi vispār nebūtu atbraukuši, Tagad viņi hujaks pieņem uzreiz, jā, es saku, iedevu papīru, ka, tāds gadījums ir noticis, franciski, protams, bet, tur viss ar Google Translate viņi iztulkoja, ir ok, jā, es parakstos, viss ok, jā, paldies. Un ar to, principā, stāsts beidzās. Ar to stāsts arī beidzās, jā, mēs, protams, sagaidām prāmi, visi pārceļamies, braucam mājās un tā tālāk. Stikli izturēja līdz pat mājām, paldies, atkal paldies uzlīmēm. Es saku, nebūtu uzlīmes tie 2 stikli ārā. Vietējiem darbiņš, jā, es domāju, tur droši var pasaistīt, jā, aiziet paskatīties pēc tam, kuriem ir kaut kādi šitie te remontdarbnīca un tā tālāk, caur viņiem tur, man liekas, visu, ko var atrast. Policija ir neieinteresēta visu šitos te pīzdabolus ķert un tā tālāk. Līdz ar to, ja jūs man prasat, vai ir vērts braukt uz Korsiku, dabas ziņā ļoti skaista. Ļoti kars, es domāju, 28 grādi oktobrī. Tagad, tu nekur nevar aiziet, tu gribi aiziet uz kaut kādu ūdenskritumu, tur ir stundu, jā, tu saproti, ka tu nosprāks. Goda vārds, tu saproti, ka tu nosprāks. Man savādāk nav kur izskaidrot, nežēlīgi saule, es pat nesaprotu, ko tur vasarā var darīt, tikai vāļāties pludmalē un gulēt. Ļoti skaisti un tā tālāk. Drošības ziņā, es saku, tā ir nedrošākā šobrīd vieta pasaulē, kur es esmu bijis. Pat bez tā, ja mums nebūtu noticis šāds starpgadījums, es teiktu, ka tur bija ļoti neomulīgi, jo tie vieti arī nav tā, ka tur, nezinu, es saku, es esmu bijis bīstamās vietās. Centrāla Amerikas, Dienvidamerikas, tā tālāk, tur laipni cilvēki, tur smaidīgi laipni cilvēki, tur visi drūmi, saprot, tikko tu parādi kaut kādu naudiņu, jā, ka tu tur ieej nopirkt pie viņa kaut kādu desiņu vai kafejnīcu vai kaut kur, jā, tai brīdī viņš tur gatavs tev dīrs laizīt. Bet līdz tam viņi tādi, drūmi visi, viņiem nepatīk, ne turisti, man liekas, viņi viens otram nepatīk vai kas. Tad šāds gadījums, ok, es saprotu, wrong time, wrong place, jā, tagad tipa ko paņirt, te saka, tai brīdī, no rīt mēs jau arī ņirdzām, jā, ko tur vēl var darīt, no rīt ņirdzām, bet tai brīdī bija nereāli mīzīgi, jo tu nesaproti par ko, kas, kāpēc, vienkārši kaut kādu pizģu piebrauc tumsā, izlec ārā, viens paliek pie ruļiem, pieskriena kaut kādiem reāliem pusķieģeļiem, izhujārī tev vienkārši pis pa logu, neskatoties pa labi, pa kreisi, ir tur cilvēki, nav tur cilvēki, saka, paldies Dievam vēl nešaus, jau saka, paldies Dievam nešau, jā, jo, būtu šauts, protams, caur mašīnas durīm, taču iet cauri, jā, tur dabūt ķieģeli pa ibalu, tur vēl ir iespēja izdzīvot, no lodas jau ir diezgan sūdīgi iespēja izdzīvot. Tā kā tā, dārgie draugi, jā, arī
Es sazinājos ar Latvijas vēstniecību, painformēju, man jāuzraksta oficiāls papīrs, nu kā bija, jo, protams, nu, ne jau man tur pasa atņēma, ne jau man tur naudu vai vēl kaut ko, nekas netika nozagts un tā tālāk, bet vienkārši bandītisks uzbrukums. Tā kā, jā, ja jūs izdomājat braukt uz Korsiku, nu, ņemiet vērā, jā, ļoti skaista vieta, bet, nu, bļaļ, drošības ziņā, un es saku, policijas ieinteresētības ziņā. Tā kā tā, jā. Labi, paldies, sanāca baigi garais video, jā, paldies tiem, kas skatījās, klausījās un tā tālāk, ar to man principā stāsts arī beidzās. Ja tur interesē kaut kādas konkrētas vietas, kur es esmu bijis vai ko, es labprāt padalīšos, jā, jo nekas man slēpjams nav, par to es naudiņu neprasu un tā. Es jums pat varu maršrutu izstāstīt, kādā mēs braucam, jā, un viss tā tālāk, bet es saku, jā, padomājiet nopietni par savu drošību, jo pilnīgi neprovocēts debils uzbrukums bez jebkāda mērķa, vienkārši, un izrādās, ne tu esi vienīgais, tā gadās, tā ir Korsika, bļa. Kaut kā tā, jā. Labi, tad tiekamies citreiz, un jā, es tagad aliņas es sapirkos pa ceļam, aizbraukšu, nopirkšu popkornu, bļaļ, un sēdīšos lasīt komentārus, jā, īpaši, bļaļ, ēzeļu komentārus, jo jāuztais kaut kad nākamā nedēļa pa tiem iepriekšējiem video arī komentārus pa komentāriem, bļaļ. Tur, bļaļ, izrādās aļņu laiks ir sācies rudens, jā, atkal tur, bļaļ, aļņu lien ārā. Labi, visi, davai, čau, un tiekamies kaut kad.